Absurds un morāls sašutums. Tā uz starptautiskās krimināltiesas prokuroru soli reaģēja Izraels premjers Benjamins Netanjahu, pat ejot tik tālu, ka apsūdzot prokuroru antisemītismā. Šī ir pilnīga realitātes sagrozīšana. Tā izskatās jaunais antisemītisms. Tas ir atnācis no universitātēm rietumos uz tiesu Hāgā. Taču prokurors nesalīdzina abas puses, viņa galvenais vēstījums – teroristu grupējums vai valsts – neviens nevar uzvesties nesodāmi, likumi nedarbojas selektīvi. Tiesa pieteikuma iesniegšana vienlaicīgi daudzos radījusi priekšstatu, ka starp pusēm tiek vilktas paralēles. Izraels galvenais donors ASV, kaut iepriekš pašas aicinājušas Izraelu ievērot piesardzību, reaģējušas asi. Let me be clear. Es būšu tieši. Mēs noraidām starptautiskās krimināltiesas pieteikumu pret Izraelu. Lai arī ko šie aresta orderi nozīmētu, Izraela un Hamas nav līdzvērtīgi. Mums jādara viss, lai nodrošinātu civiliedzīvotāju aizsardzību. Bet tas, kas notiek, nav genocīds. Mēs to noraidām. Tikmēr lēmumu vērsties pret abiem pārkāpējiem slavē cilvēktiesību grupas, kuras jau ilgstoši ceļ trauksmi par situāciju Gazā un nosodāja ASV, kuras uzgriež muguru savas sabiedrotās pārkāpumiem, kamēr sankcionē citas valstis. Izraels līderi tiek apsūdzēti bada kā kara ieroču izmantošanā un citu ciešanu radīšanā civiliedzīvotājiem. Dienu pēc prokurora lēmuma BBC publicējuši trauksmes cēlēju Izraēlas mediķu atklāsmes par notiekošo Izraēlas slimnīcās. Pēc viņu teiktā medijam, palestīnieši aizturētie pēc būtības tiek pakļauti spīdzināšanai. Tiekot piesieti pie gultām, aizsietām acīm, dažkārt pat kaili. Medicīniskās procedūras kritiskajiem pacientiem dažkārt tiek liektas vai arī tiek veiktas bez atsāpināšanas. Now the arrest warrants have not been issued by the international court. Arest orderi vēl nav izdoti, tas ir process, kas var aizņemt vairākas nedēļas vai mēnešus, bet šis prokuroru pieteikums jau atstāja sekas. Izraela nav starptautiskās krimināltiesas biedrs, tā neatzīst tās jurisdikciju, bet runas par šo orderi vien draud padziļināt Izraels diplomātisko izolāciju, tās kara dēļ, un ja šie orderi tiks izdoti, Izraels līderiem draud arests izceļojot no valsts. Nedz ASV, nedz Izraela nav pievienojušās starptautiskajai krimināltiesai, kas tika izveidota 2002. Gadā, kā pēdējās instances tiesa pasaules ļaunāko noziegumu iztiesāšanai. Taču, ja orderi tiks izdoti, Izraels premjeram nebūs iespējas doties vizītēs uz daudzām citām rietumu sabiedroto valstīm, ko atsevišķu valstu pārstāvji nosaukuši par iespējamu apgrūtinājumu jebkādam miera procesam. Paula Markusa, Latvijas televīzija.